Ieviest turisma nodevu Rīgā nolēma 2019. Gadā. To plānoja jau no 2021. Gada, taču plānus koriģēja COVID-19 pandēmija. Šogad to beidzot ieviesa. Nodevas likme no 1. Janvāra līdz oktobra beigām ir 1 eiro par nakti, bet ne vairāk par 10 eiro par kopējo uzturēšanās laiku. No novembra līdz gada beigām summa ir 89 centi par nakti, bet ne vairāk par 8,90 eiro par kopējo uzturēšanās laiku. To pieskaita pie naktsmītnes rēķina un viesnīcām reizi ceturksnī tas jāatmaksā pašvaldībai. Skaidrs, ka viesi šeit uzturās pašas vidēji, tiksim, divas naktis arī vairāk, arī rēķinot šo kopējo uzturēšanās ilgumu, arī lai kopējās izmaksas, tiksim, ceļojot diviem vai trim cilvēkiem kopā nav pārāk augstas, lai šīta nodeva būtu tāds, tā nenozīmīgs maksājums visa ceļojuma ietvaros. Par nodevas ieviešanu ar viesnīcu nozari tika diskutēts daudz. Tā noņem slogu no pašvaldības budžeta un uzņēmējiem, jo par turismu mārketinga naudu turisti samaksā paši. Turklāt nauda tiek investēta atpakaļ nozarē, stāsta Liv Rīga. Šī gada uzstādītais mērķis bija 80 tūkstoši, taču ieņēmumi bijuši krietni lielāki, par 500 000 eiro vairāk. Šogad nauda jau ir ieguldīta. Šis 800 tūkstoši mēs investējām tā teikt atpakaļ. Viena no lietām ir darījuma turisma atbalsta programma, kurā aizgāja aptuveni 225 tūkstoši. Tad bija vairāki pasākumi, kas bija sadarbība ar uzņēmējiem. Viens bija gan Vecrīgas modināšanas nedēļa, un vēl citas aktivitātes tieši Vecrīgā. Tad Dziesmasvētku restorāna pasākums. Un savukārt pārējais finansējums tika ieguldīts mārketingā. Un lielākoties viesnīcu nozara vērtē pozitīvi. Tas pamatā tāpēc, ka Latvijas turisma mārketingā ieguldītie līdzekļi ir nepietiekami, uzsver Latvijas viesnīcu un restorānu asociācija. Tas ir jāguld iekšā turisma mārketinga aktivitātēs, ir jāsako līdz, kā pieņemsim. Latvija ļoti maz ieguldi vispārīgi valstiskā līmenī iekšā. Mums ir aptuveni tas budžets mārketinga turisma aktivitātēm kā 3 miljoni. Lietuvā tie ir 6,5 miljoni, Igaunijā tie ir 8,5 miljoni. Un ja mēs neguldīsim šo, neinvestēsim šo naudu iekšā, tad arī mēs turpināsim būt tur, kur esam. Turisma nodeva Rīgā ir jāmaksā arī vietējiem iedzīvotājiem. Asociācijas prezidents stāsta, ka sākotnēji mītņu apmeklētājiem bija sašutums par nelielo cenu kāpumu. Tie visādi incidenti, ja, kad cilvēki agrāk, es pie jums mēneši atbrauc, nekas nebija jāmaksā, tagad ir jāmaksā, bet, kā es jau teicu, tas viens eiro nav būtiska maksa, un pa lielam pagaidām nav dzirdēts nekādas problēmas, ka kāds sūdzētos, ka šī maksa jāveic, jo tā ir normāla praksa, ļoti daudzās Eiropas pilsētās, galvaspilsētās. Nākamgad galvaspilsēta plāno palielināt budžeta mērķi un investēt turisma nozarē vairāk. Aleksandrs Traumīngus Graudiņš, Latvijas televīzija.